Mēs katrs varam un mākam nosargāt savu stūrīti Latvijas sirdī. Bet atceries, ka tikai kopā mēs tā pa īstam spējam. Kā tūkstošiem mazu avotu, kas saplūst upē un rada spēku. Kā mazas liesmiņas aizdegt brīvības lāpu. Kā smilšu graudi uzcelt kāpu, kas aizsargā no stiprākajām pasaules vētrām. Kā miljonu strauslu matu sapīties ciešā baibas bizē. Kā pavedieni tauvā izvilkt gaismu no vistumšākā akača. Tu neesi viens. Nāc kopā nosargāt un stiprināt ikvienu bērnu, ģimeni un mūsu mīļo Latviju. Esi zemesargs.